Re, viss ēters ir te! Māksliniekam vajadzētu būt tik stipram, lai spētu būt vienkārši. Viss, kas sarežģīja uztveri, nāk darbam par ļaunu. Māksliniekam vajadzētu tvert dziļāk. Tā par savu darba metodi ir sacījis tēlniece Lea Davidova-Medene. Vienīgā izstāde tēlniece Lea Davidova-Medene izstāžu ciklā Paudze Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā skatītājiem atklāja nepārspētu portreta žanra attīstītāju Latvijas mākslā. Šo izstādi aplūkoja Ilze Strenga. Tāpat varētu teikt, ka ģimetni ir autors plus atveidojamais cilvēks. Tāpa labi ir izcilā māksliniece Felicita Pauļuka, ko mēs pazīstam ar viņas pastaļiem un arī ar absolūti izciliem portretiem. Arī Felicita ir izcila portretista. Un pa kreisi mums ir Birute Baumane, gleznotāja. Tēlniece Lea Davidova-Medene portretējusi savus laika biedrus. Viņa cilvēks pozēšanas procesā prata atraisīt tā, ka granītā izkaltajā vai bronzā atlietajā darbā parādās personības raksturs. Piemēram, ir Evalda Valtera portrets, un ja kopumā Medenes mākslu var raksturot kā tādu varbūt lakoniskus formus, sakārtojumus, tādām atturīgām, vispārinātām formām, tad mēs nevaram iedomāties, ka viņa Valteru varētu uzveidot tādu gludu, spīdīgu, lakonisku, bet šeit viņš ir tāds uzirdināts, ņirbošs. Izstādē tēlniece Lea Davidova-Medene aplūkojam 12 darbi no bagātās muzeja kolekcijas, un darba tapšanas stāstus papildina fotogrāfijas no ģimenes arhīva. Lejai Davidovai-Medenei šogad apartētu 101 gads. Viņai patīk atsaukties arī uz savu skolotāju Zaļkalnu, kurš teica, ka dabā viss ir skaists. Līdz ar to tas ir tāds iejaukties tajā formā un materiālā tikai tik, cik nepieciešams. Tēlniece aizrāva teātris un nakti ir kļuva par viņas draugiem. Aktrises Lidijas Freimanas portrets ir unikāls, apzināti pārspīlējumi. Pagarināts kakla līnijas, nospriegot izteiksme. Šis garais kakls patiesībā nav nekāds pārspīlējums. Tas ir tikai tāds instruments, lai parādītu to ļoti emocionāli sakāpināto un viņas tos, to traģiskās aktrises, varbūt arī talantu. Turpat blakus tēlnieks Emils Melders un aktrise Lilija Ērika, izkalta baltā marmorā. Viss ēteriskākais, visplastiskākais tēlnieces veikums. Arī materiāli izvēlē šajā baltajā marmorā ar to nelielo pelēko dzīslojumu. Var ieraudzīt, cik patiesībā tie izteiksmes līdzekļi ir minimāli, cik svarīgi ir katra ēna, kas krīt. Portretus līdzīgi, ka viņas skolotājs profesors Teodors Saigalns Lea Davidova-Medene devēja latviskajā vārdā – ģīmetne. Skaista cilvēka nebija viņas uzmanības lokā. Vienīgi aktieris Harijs Liepiņš. Nevarēja atrisināt, viņi tur ņēma nost un lika klāt tur to kaklu un tieši to, lai to viņam raksturīgo, to pacelto galvu un kaut kādu arī to pašapzinīgumu, kas aktierim neapšaubām piemita. Izstāde tēlniece Lea Davidova-Medene izstāžu ciklā Paudze aplūkojam Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.